Re, viss ēters ir te! Kādu pilsētvidi ap mums redz bērni? Kādas līdzības viņi saskatējot pa pilsētas ielām un braucot sabiedriskajā transportā? Daļu no saviem vērojumiem un sajūtām bērni ietver zīmējumos. Kādi tie ir? Turpina Dāvids Freidenfelds. Vairāk nekā 500 bērni konkursu laikā uz papīra pārnesuši savu vīziju par to, kā Rīgā izskatīsies Rail Baltica vilciens. Kādā darbā Nikls Pūķis, citā vagons, kurš ved 10 stāvu māju. Viņš bija ar tiltu, nu, ar vilcieniem, kur stāv garāžā un, nu, tur, kur brauc un ar 10 stāvu ēku. Vilciens ir šitam, tad šitas izbrauc no stacijas, šitas brauc uz staciju. Četrgadīgās Zintas darbā īpaši izcelta viena nākotnes vilciena īpašība. Ātrs. Viens no darba žūrijas locekļiem ir Latvijas Mākslas akadēmijas profesors. Bērnu darbus bijis grūti vērtēt, jo būtu jāmācās no viņiem, nevis otrādi. Krāsa, līnija, viņi pat var dažreiz nedomā, īpaši daži darbi, kas bija divgadīgi. Jā, nu tas ir vienkārši tāds plūsma, tāda mākslas plūsma. Nu, un tad no abstrakta kaut kāda gleznotāja atpūšās. Žūrijā lielākas diskusijas bijušas par šo darbu. Vai gadījumā tas nav par drēgnu, tomēr profesoram tas īpaši iepaticies un autors saņēma otrās vietas titulu. Tas ir tā kā ātrums domāts, ka tā kā nikni ātri brauc, ka ātri visu var nokļūt. Starptautiskā bērnu aizsardzības diena un bērnu zīmējumu konkurss nebija sagadīšanās, saka pilnsabiedrībā Bererix. Tieši bērni jauno dzelzceļu izmantošot visvairāk, un varbūt nākotnē būs ieinteresēti šajā nozarē. Bērnu zīmējumi būšot apskatām pie dzelzceļu būvlaukuma norobežojošajām sienām. Dāvids Frenenfelds, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.